Pēc Dieva troņa Dievs radīja debesis. Visa slava Dievam, kurš radīja debesis un zemi un radīja tumsu un gaismu, tomēr tie, kas netic, uzskata citus par līdzvērtīgiem savam Dievam. Viss visums sākotnēji bija viena liela masa, kura nosaukums ir primārais miglājs. Zinātnieki saka, ka pirms galaktiku veidošanās visumā, debesis viela sākotnēji bija gāzveida vielas formā, pirms galaktiku veidošanās bija milzīgas gāzveida vielas vai mākoņi, tad viņš vērsās uz debesīm, kamēr bija dūmi, viņš sacīja: Tai un zemei, nāc! Esamībā. Gribot negribot, viņi teica, mēs esam nākuši kopā labprāt. Tad notika lielais sprādziens. The expansion of the universe is accelerating. Do you believe in God? Me? Creator? The universe brings with mystery. Just because you can't explain something doesn't mean you can explain it. Finding the answer has become one of the greatest quests in modern science. Just a few years ago, we were trying to measure how much the universe is slowing down over time. It makes sense, right? An explosion happened a long time ago, the Big Bang. Some believe that we are aliens. No se trata de momias, se trata de cuerpos que están íntegros, completos, que no han sido manipulados. Now the question is, you are not able to communicate with them, you are not able to talk to them, you are not able to... But you will. There's just no evidence. And this is why religions are faiths. I look for that in the universe and I don't find it. So I remain unconvinced. But if you've got some good evidence, bring it. In 1927 Lēvenas Katoļu universitātē Žoržs Lemaitrs atklāja, ka ir noticis sprādziens, kura rezultātā izveidojās galaktikas, tās pēc tam sadalītas veidojot zvaigznes, planētas, Saule, Mēnesis, Ut. Un vēlāk to nosauca lielais sprādziens. Dievs teica, vai neticīgie neredz, ka debesis un zeme bija vienota veselība kā viena radība vienība, un tad mēs viņus izšķīrām. 17. septembrī 1912 Vesto Slifers ieguva pirmo spirālveida miglāja radiālo ātrumu Andromedas galaktika, izmantojot 24 colu teleskopu Lovell observatoriju Arizonā. Viņš sekoja vairākām Doplera maiņām un uzrakstīja virkni dokumentu, kas nosaka, ka lielie ātrumi parasti. Recesijā ir vispārējais spirālveida miglāju īpašums. Šīs agrīnās sarkanās nobīdes Slifers atzina par ievērojamām un bija ļoti svarīgi, lai atklātu to, ko galu galā nosauc par paplašināmo visumu. 1915 Alberts Einsteins formulēja savu vispārējo relativitātes teoriju. Vispārējā relativitāte ir teorija, kas apraksta objektu kustību gadījumos, kad gravitācijai ir svarīga loma, lai gan vispārējā relativitāte paredzēja visumu paplašināšanos. Einsteins bija tik izturīgs pret ideju par visumu paplašināšanos, ka ieviesa matemātisko faktoru, pazīstams kā kosmoloģiskais faktors viņa vienādojumos, lai atjaunotu statisku visumu. – 1917. Vilems de Sitters atrada risinājumu Einsteina lauku vienādojumiem, parādīja, ka gandrīz tukšs visums paplašināsies. Vēlāk viņš un Einsteins atrada izplašanās visuma risinājumu bez telpas izliekuma. 1922. gads. Krievu un padomju fiziķis Aleksandrs Frīdmans radīja novatorisko teoriju, ka visums paplašinās, pārvalda viņa izstrādāto vienādojumu kopa, kas pazīstama kā Frīdmaņa vienādojumi. Pēc lielā sprādziena teorijas, Edvīns Hubbles beidzot atklāja paplašinošo visumu. 1929. gads. Hubbles bija pilnībā pārdomājis mūsu vietu visumā, tā bija ne tikai mājvieta miljoniem citu galaktiku, bet arī pats visums izplatās. Pretēji iepriekš paustajam viedoklim par statisku visumu, Hubbles galu galā pierādīja, ka galaktikas patiesībā attālinās no mums. Pētot dažādu galaktiku izstaroto gaismu,
Hubbles atklāja, ka gaisma šķiet nobīdīta spektra sarkanā gala virzienā, kļuva skaidrs, ka mūsu visums nemitīgi izplešas uz āru, un visas tajā izvietotās galaktikas attālinājās viena no otras. Šī parādība pazīstama kā sarkanā nobīde, fundamentāls novērojums, kas tagad pazīstams kā Hubble likums. Ideja par visumu paplašināšanos ir galvenais lielā sprādziena teorijas pamats. Hubble novērojumi sniedza agrāko ieskatu mūsu visuma izcelsmē. Dievs teica, mēs esam tie, kas ar spēku uzbūvējām debesis, tiešām mēs varam to paplašināt. Tātad, kā tas ir iespējams pieminēt sprādzienu un paplašināšanos visumā, kad pat teleskops nepastāvēja? Un tā laika cilvēki par šiem pat nedomā. Tas ir Dievs, kas sūtīja ziņas un zīmes nākamajām paaudzēm. Un tur ir aptuveni 70% no starpzvaigžņu masas, vide sastāv no atsevišķiem ūdeņraža atomiem, lielākā daļa pārējā sastāv no hēlija atomiem. Dievs teica, Dievs ir neredzamā zinātājs, viņam netrūkst atoma svara debesīs, vai zemes iekšienē, vai kas ir mazāks par to vai lielāks, izņemot to, ka tas ir skaidrā reģistrā. Kas arī nozīmē, ka ir iespējams eksistēt kaut kas mazāks par atomu, un mūsdienu zinātne ir atklājusi tagad, un viņš pabeidza tās kā 7 debesis 2 dienu laikā un iedvesmoja katrā debesīs tās pavēli, un mēs izgraznojām tuvākās debesis ar lampām un kā aizsardzību. Tāda ir te exalted in migt apņēmība, zināšanas. Viņš teica 7 debesis, mums nav ne jausmas, ar ko tas beidzas. Pat zinātnieki saka, ka viss, ko mēs zinām vai atklājam par visu kosmosu, ir ļoti maz. Un mēs jau zinājām iepriekš, ka kur ir Dievs, kursi, un cik milzīgs ir visums caur tiem. Debesis tika radītas pirms zemēm, un debesis radās 2 dienās no dūmiem. Laiks svētajos pantos atšķiras no zemes laika. Daži saka, ka viena diena svētajos pantos ir līdzvērtīga 1000 gadiem cilvēkam, daži saka, ka viena diena ir 50 000 gadu, daži saka, ka tas nozīmē periodus, un tas ir neparedzams, jo tas ir neskaidrs. Agrāk tika uzskatīts, ka telpa ārpus organizētām astronomiskām sistēmām ir vakums. Astrofiziķi vēlāk atklāja matērijas tiltu klātbūtni starpzvaigžņu telpā. Šos matērijas tiltus sauc par plazmu, un sastāv no pilnībā ionizētas gāzes, kas satur vienādu brīvo elektronu skaitu, un pozitīvie joni, tas, kurš radīja debesis un zemi un visu, kas ir starp tiem, starpzvaigžņu galaktikas materiāla klātbūtne, vai viss, kas atrodas starp debesīm un zemi, mūsdienās ir vieglāk saprotams nekā tā laika cilvēki. Debesīs ir tik daudz sfēru, Lauh al-Mahfuz, Sidratuls Muntaha, Baitul Mamor, Illīn un Seīn, kur dvēseles aiziet pēc nāves, saule, radiācija, tas viss ir pār mums, Dievs teica, un mēs esam padarījuši debesis par jumtu, droši un labi apsargāti, tomēr viņi novērš tās zīmes. Gads 1609, teica vācu zinātnieks Johannes Keplers, ka planētas ne tikai pārvietojas eliptiskās orbītās ap Sauli, tie arī griežas ap savām asīm. Dievs teica, tas ir viņš, kurš radīja nakti un dienu, un Saule un mēnesis, visi peld līdzi, katrs nopaļotajā kursā. Patiesībā Saule kosmosā pārvietojas ar ātrumu aptuveni 150 jūdzes sekundē, un vienas revolūcijas pabeigšanai ir nepieciešami aptuveni 200 miljoni gadu. Ap mūsu piena ceļa galaktikas centru, Dievs teica, Saulē nav atļauts panākt mēnesis, arī nakts nevar pārspēt dienu, katrs peld pa to savu orbītu. Un Dievs radīja zemi, debesis uzbūvēja 2 dienas, un zeme aizņēma 6 dienas. Un tā izveidojās zeme un mēnesis.
un arī tam ir ticējusi agrākā civilizācija, ka mēnesis izstaro savu gaismu, bet zinātne tagad stāsta, ka mēnesis gaisma ir atstarotā gaisma. Dievs teica, svētīgs ir tas, kurš radīja zvaigznājas debesīs, un ievieto tajā lampu un mēnesi, kas dod gaismu. Vai jūs nedomājat, kā Dievs ir radījis 7 debesis slāņos, un padarīja mēnesi tajā atstarotu gaismu, un padarīja sauli par degošu lampu? Tas ir viņš, kurš padarīja sauli par spīdošu gaismu, un mēnesis ir atvasināta gaisma. Un noteiktas tam pāzes, lai jūs zinātu gadu skaitu un laika atskaiti. Dievs to nav radījis citādi kā patiesībā. Viņš sīki izklāsta zīmes cilvēkiem, kuri zina. Cilvēki mēdz uzskatīt, ka Zeme ir plakana. 350 pirms mūsu ēras Aristoteles bija viens no pirmajiem, kurš atzina faktu, ka mūsu planēta ir apaļa sfēra. Viņš novēroja mēnesi aptumsumus un pamanīja, ka tikai apaļa sfēra var nozīmēt apļveida ēnu. Tad ap 240 pirms mūsu ēras Eratostens to atklāja. Viņa atklājums, ka Zeme ir sfēriska, palīdzēja likt pamatus mūsdienu astronomijai un ģeogrāfijai. Tad Korāns atklāja, ka Zeme nav gluži apaļa, bet ovāla. Dievs teica, un Zeme, turklāt viņš izgatavoja olu formu. Gads 1514. Praktisku zemes sfēriskumu demonstrāciju panāca Ferdinanda Magellāna un Juana Sebastiana Elkano apceļošana. Tad 1597. Francis Drakes bija pirmais cilvēks, kurš kuģojotai apkārt pierādīja, ka Zeme ir sfēriska. Un 1697. Īzaks Ņūtons sprieda, ka Zeme nevar būt perfekta sfēra. Īzaks Ņūtons vispirms ierosināja, ka Zeme nav perfekti apaļa. Tā vietā viņš ieteica, ka tas ir izliekts sferoīds. NASA saka 2017. Pat ja mūsu planēta ir sfēra, tā nav ideāla sfēra. Our American way of life. Isn't it grand? Peace, freedom. In 1960. Franks Drakes veica pirmo SETI eksperimentu Extraterrestrial Intelligence Search, un tagad cilvēki vairākās vietās ir atklājuši nezināmu radījumu fosilijas un cilvēkus, kuri apgalvo, ka ir UFO, un no viņa zīmēm ir debesu un zemes radības, un ko viņš ir izkliedējis caur tiem no radībām, un viņš par to, ka viņš tos savāca, kad viņš to vēlas, ir kompetents. Ir dzīvība, kas nav Zeme, ir tik daudz radījumu, kurus mēs vēl nezinām. Mēs vēl neesam tikušies. Dievs teica, un viņš radīja zirgus, mūļi un ēzeļi, lai jūs varētu jāt, un kā izgraznots, un arī viņš rada to, ko jūs vēl nezināt. Varbūt debesīs un zemē ir dažas radības, kuras mēs par tām nezinām, mēs arī noliedzam to esamību. Zinātnieki, piemēram, Stevens Hokings, uzskatīja, ka ir citas dzīvības, izņemot Zemi, kaut kur visumā viņš skaidri ticēja. Kā citplanētieši ir patiesi, vai to ir grūti? Atrasts, bet iespējams, 2017. Atrasts meksikāņu ufologs James Musans, 2 mumificēti nezināmu radījumu ķermeņi Nazca Līnes, un 2023. Meksikas valdība tos pasaulē atklāja pirmo reizi, sakot, ka viņiem ir vairāk nekā 1000 gadu. Korāns ir lielākais brīnums, ko mēs jebkad esam redzējuši, tad kā tu varēji noliegt Dieva esamību? Un viņa vēstījumi. Mēs tikko apspriedām par debesīm, kā ar Zemi. Ja nu šīs radības nav no ārpasaules, bet tie pastāv uz zemes ir tik daudz vēstures un noslēpumu. Uzdrīkstēties zināt, tas ir tikai sākums.